Finanšu ministrija pagājušā nedēļā ar pašvaldībām sākusi diskusiju par jauno pašvaldību finanšu izlīdzināšanas modeli. Vietvaras norādījušas, ka tam trūks naudas visu funkciju veikšanai un ka funkcijas arī katrā pašvaldībā ir atšķirīgas. Vienlaikus citā diskusijā par vidēja termiņa valsts nodokļu politikas pamatnostādņu izstrādi jau apritējis gads, ekspertiem meklējot optimālos risinājumus. Kad un kādas izmaiņas nodokļos ir gaidāmas un kā novērst trūkumus Eiropas Savienības fondu līdzekļu nepilnīgā apgūšanā, šie un citi temati intervijā ar finanšu ministru Arvilu Ašrādenu. Labrīt. Labrīt. Labrīt! Mēs gribētu sākt ar Eiropas Savienības fondiem, nu pat arī Rīgā noslēgusies diskusija par fondu vienkāršāku ieviešanu. Kādi tad secinājumi? Ir instrumenti, kā to izdarīt precīzāk, nesāpīgāk un efektīvāk? Nu, tas, par ko diskutē šobrīd eksperti, ir kādā veidā elastīgāk rīkoties ar fondiem, novērst birokrātiju un ātrāk ar to tikt uz priekšu. Tas arī ļoti precīzi reflektē to procesu, kas noticis Latvijā. Mēs esam vienojušies par to, ka mēs ļoti dinamiski pārskatām fondu investīcijas un tikko arī valdības pieņemtais lēmums par 672 miljonu eiro fondu pārdalītām programmām, ar kurām, tā teikt, ministrijas tiek uz priekšu un nevis gaidām, ir arī atbilde zinām mērā ar Latvijas pusē. Ko nozīmē 672 miljonu pārdala vienkāršā valodā, tā teikt, mūsu skatītājiem? Tā ir tā nauda, kas bija it kā figurēja, ka pazaudēta, nav pazaudēta. Nē, pazaudēta viņa nav. Mēģināsim. Tagad ir jāsaprot, tas konteksts ir. Viens tikko bija ekonomiskā diskusija ar Strautiņkungu. Nu, nav tā, ka ekonomika labi attīstītos šobrīd. Mēs redzam, Eiropas centrālā banka joprojām dzesē inflācijas procesus. Un ir valdība, jau ir nevaldība, bet finanšu ministrija samazinājusi prognozes no 2,4 attīstības, 1,4 strautiņš jau teica 1,2. Nu tā, jāskatās, ko darīt. Nu lūk, un produktivitātes institūta pētījums teica, ka tā vienīgā izaugsmas atslēga Latvijā ir tā, vai valdība spēs sekmīgi investēt Eiropas fondus. Un tas kalpoja par pamatu tam, ka mēs pārskatījām visu paketi kopumā, un tā tad devām priekšroku tām komandām un tām programmām, kuras jau ir gatavas, kurās ir labi ieviesēji, un tā tad pārprogrammējam šīs te lietas uz projektiem, kuros ir attīstība. Otrs, kas mums ļoti svarīgi arī skatīties, ka tā nauda nevis tiek apgūta, bet investēta. Tā ir tā otra lieta, ko mēs arī šobrīd vērtējam, lai tas dod pamatu ekonomikas izaugsmē. Bet kādi ir tie aktuālie skaitļi, nu vai ir konkrēta summa, ko var nosaukt, cik lielā apjomā tad Latvija šobrīd ir apgūvusi fondus, vai mēs varam teikt, nu, ka tā pilnībā tiks apgūts tas, kas ir iedots? Nu, šī gada mērķi ļoti ambiciozi, pat cik pārklājas divas fondu programmas kopumā šogad. Ja caurmēr līmenis mums ir apmēram 0,8, nu, teiksim, 800 miljonu eiro, tad šogad iespēja investēt ir 1,5 miljārdi. Ja? Nu, tas jāsaprot arī ministrija pusē. Nu, cilvēki var izdarīt tik, cik viņi var izdarīt. Nu, šobrīd ir milzīgas lodzes uzlikta, tomēr strādāt pie ministra kabineta noteikumiem un pēc iespējas ātrāk šīs te fondu programmas ieviest un dod iespēju ekonomikai. Nu, tad būs divi gadi, tagad ir 1,5 miljārdi šogad, 1,4 miljārdu nākamgad. Nu, tas uzdevums mums ir ļoti tāds saspringts tikt ar šo galā. Nu, un tās pārdales nozīmē, mēs skatāmies vienā projektā, neiet, nu, piemēram, vilcienu iepirkumu vai tur, nezinu, nu, satiksmes ministrijā tur ir daudz jautājumu. Mēs pārgrupējam uz citām lietām. Tā kā arī otrajā pusgadā mēs plānojam pārskatīt vēl programmas un arī apmēram līdzīgā mērā vai es monitorēt visas vai iet. Ja neiet, ja teiksim, tas projekts nekustās, tad mēs pārceļam uz citu projektu. Nu, lai Dievs dod, kā saka, lai viss tur izdodas, bet par ekonomikas... Es gribu teikt, ka mēs strādājam labi ar iepriekšējo periodu, bija risks par 200 miljonu zaudēšanu, noslēdzām bez zaudējumiem, arī šobrīd mēs neredzam, ka būtu kāda riska, ka mēs, tā teikt, šos te programmas nerealizētu periodu beigās. Par ekonomikas attīstību jūs jau iemanījāties tiešām uz sarunu ar Pēteru Strautiņu atsaucoties par to, ka tā iemīkšana ir diezgan labi jūtama arī attiecībā uz izaugsmi. Kā ir vai par budžeta deficītu finanšu ministrija nav bažas, ka tas varētu pārsniegt 3% un attiecīgi, nu, tad kaut kāda rīcības modeļa vai nav vajadzīgi varbūt pie budžeta konsolidācijas arī? Mēs šobrīd ļoti, ļoti uzmanīgi monitorējam šo situāciju. Tātad divi skaitļi jau tika minēti. Izaugsmes prognoze ir samazinājusies no 2,4, no mūsu izpratnē ir 1,4. Eiropas komisija domā 1,7. Luminors saka 1,2. Tā kā tas ir samazināšanas virzienā. Otra lieta, kas mūs finanšu ministrijā ļoti uztrauc, ir tas, ka samazinās arī inflācijas skaitļi. Mēs bijām plānojuši gada inflāciju 2% līmenī.
Janvāra inflācija bija 0,9%, tad viņa ir zemāka. Potenciāli mēs varam ļoti tuvoties arī deflācijas līnijai. No šobrīd... Tas nozīmē, ka ieņēmumi mazāki. Plāni lieli, tas, izdevumi lieli. Jautājums precīzi, ir, vai jā. Budžets nav jāpārpār. Tātad jautājums ir, šobrīd mēs ļoti uzmanīgi vērtējam arī valdības ieņēmumu prognozi un arī izdevumu prognozi. Un tātad aprīlī man kā finanšu ministram ir jāiesniedz valdībā un parlamentā stabilitātes programmu. Tas ir jautājums, kā Latvijas finanses izskatīsies nākamos 4 gadus, tad es arī runāšu par šo jautājumu. Bet šobrīd esmu ļoti piesardzīgs par to, vai valsts budžets izpildīsies tādā apmērā, kā plānots. Tas ir valsts nodokļu ieņēmumi izpildīsies tādā apmērā, kā plānots. Pašlaik piesardzīgs, bet tad aprīlī precīzāk? Aprīlī būs precīzi dati. Mēs šobrīd ļoti, ļoti uzmanīgi vērtējam katru nodokļu grupu. Es varu teikt, ka darbspēka nodokļi pildās ļoti labi, tātad darba samaksa aug. Pirmajos mēnešos savukārt PVN pievienotās vērtības nodokļu ieņēmumu neizskatās tik labi. Daudzi uzņēmēji norāda, ka joprojām bankām ir nesamērīgas prasības, lai atvērtu kontus. Iepriekš arī vairākas diskusijas bijušas par to, ka ar bankām jārunā, lai tās to savu pieeju mainītu. Kā šobrīd ar to ir? Nu, vai jūs redzat, ka ir kaut kādas izmaiņas uz pozitīvo pusi šajā virzienā? Nu, pozitīvās izmaiņas sāksies pirms tajā brīdī, kad procentu likmes samazināsies. Šobrīd Eiropas centrālā banka tur viņas diezgan augstu, un tātad speciālista diskusija ir ļoti liela, vai tās izmaiņas sāksies šī gada otrajā pusē, sāksies lēmuma samazinājums, vai vēlākais no Eiropas centrālā banka saka, ka nākamā gada 1. Janvārs. Tas ir tas brīdis, starp kur sāksies izmaiņas. Otrs notiek, manuprāt, ļoti liels darbs šobrīd. Tad mēs kopā ar Latvijas Bankas prezidentu tiekamies gan ar Finanšu asociāciju, gan Finanšu ministrijas komandu tiekās ar atsevišķām bankām, un mēs diskutējam par to, kā mainīt kreditēšanas vidi. Un mēs redzam, ka bankas nu, diezgan daudz dara šobrīd, lai sagatavotos nākamu kreditēšanas ciklam. Var apstīties, ir bankas, kas jau veido automātiskus kreditēšanas rīkus, bankas runā par lietām, kuras tā kā būtu valdības pusē jārisina. Tas pumpurs izplauks vēl. Bankas mums lai gatavojas nu, un es gribu teikt, ka manā izpratnē ir šī gada beigās vai nākamā gada sākumā tā situācija jāmainās. Tieši tā brās līdzīgi ir ar šo te deriskinga mehānismu samazināšanu. Ja? Tātad arī par to notiek diskusija, tad mums ir divi procesi notiek paralēli. Tātad viens ir, Latvija ir pieteikusies Monivolam. Ja? Tātad Monivola ir tā institūcija, kas novērtē Latvijas starptautisko nu, tādu naudas atmazgāšanas ziņā kapacitāti. Stāt, nu, atgādināšu to, ka dažkārtas apakaļ mums no 12 rādītājiem 10 bija sarkani. Ja? 10 bija sarkani. Un šobrīd mēs esam pieteikušies jaunam novērtējumam. Tas rādās diezgan optimistisks šis process, un tas ļauj mums arī samazināt šīs te prasības attiecībā pret bankām uz šīm te deriskinga regulācijām. Savukārt, finanšu izlūkošanas dienas saka praktiski tādu nu, naudas atmazgāšanas gadījumu praktiski nav Latvijas bankās. Tā kā tā situācija ir ievērojami uzlabojusies, un es domāju, ka viņi ies labā virzienā. Ko jūs par ideju sakāt, kas ir dzirdēts, ka otrā līmeņa pensijas varbūt varētu pārņemt Altumu? Nu, par vietēju kapitāla banku mēs šad un tad bieži runājam, bet kas ieguldīt Latvijas mežos un zemē, cik reāls būtu šāds risinājums un tautsaimniecībai vērtīgs? Manuprāt, tas portfels ir sadalīts starp bankām. Man tas rada arī zinām konkurenci. Piemēram, jaunā Indexo banka, sarka viņa saimsto licenci, bet viņi rāda ļoti labu izcilu tātad otrā līmeņa pensiju fondu pārvaldību. Es būtu piesardzīgs sadot vienam pārvaldniekam. Bet ja jūs man jautājat, vai būtu jēdzīgi ieguldīt Latvijā, es teiktu pensiju fondu naudu, jā, pilnīgi noteikti. Tikai tad mums ir jāstāst tie produkti, kuros mēs nu, redzētu, ka var ieguldīt ar relatīvu mazu risku. Ja? Tā kā tā ir ļoti uzmanīga ar šo, jo tagad pensiju fonda kapitāla pārvaldnieki uzņemās šos risku, viņi vada viņus, tie starptautiskie tirgi, nu, tā obligāti pateikt tieši, ka Latvijā nu, mums pagaidām tā to lielo projektu vadību tā labi neiet. Ja? Tā kā es ļoti negribētu redzēt, ka vēl cilvēki iekrājumi pazust kādās finanšu nu, teiksim, neveiksmēs. Darba devēja saka, sagaida tādu straujāku virzību attiecībā uz skaidrību par nodokļu politiku, kas tiek izstrādāta jau vairāk nekā gadu. Kad šī skaidrība varētu būt? Tātad nodokļu darba grupai mandāts ir strādāt līdz maija beigām, tad mēs iesim valdībā ar ziņojumu. Tātad mēs šobrīd
esam tikuši galā uzņēmuma ienākuma nodokļa izvērtējumu, un tad lēmums ir atstāt viņu nemainīgi, jo ņemot vērā to, ka kreditēšanas apjoma Latvijā ir zemi, tas ir svarīgs uzņēmēju darbības attīstības avots, tad mēs strādājam ar darbspēku nodokļiem. Tas ir, šobrīd viņa ir, visi tie pētniecības darbi ir veikti, arī scenāriji sarakstīti. Nu, mēs ļoti uzmanīgi skatāmies, kā attīstās šī pati finanšu situācija, jo jautājums par to, vai darbspēka nodokļiem ir jābūt izlīdzinātiem, nu, konkrēti spējīgiem visā Baltijas telpā, ir leģitīms, tur nav iebildumu. Tagad tas jautājums, nu, ja mēs pilnu paketu izgrozam tā, kā grib darba devēji, nu, tā izmaksas ir vairāk simtu miljonu. Nu, šobrīd es vienkārši tas iet kopā ar to, ko valdība var atļauties. Ja? Un katrā ziņā mana cerība ir, ka mēs varētu kaut vai soli pa solim sākt iet tajā virzienā. No, Andris Bitina LDTK teica, nenobīties no pirmajām skaitļiem būtu soli. Es saprotu. Man nav jau runa par nobīšanos. Vien ļoti svarīgi, tas šī gada deficīta jautājums ir ārkārtīgi svarīgs. Restīvi, Eiropas komisija šobrīd, lai pārvaldītu eirozonas finanses, ir ieviesusi jaunu mehānismu, jaunu ekonomiskās pārvaldes mehānismu, kas turpmāk ne tikai koncentrēsies uz deficīta jautājumu, bet arī noteiks jaunu valstīm tā saucamo jaunu pārvaldes mehānismu, kas saka, tiks noteikti tātad tiesības valstīm palielināt vai samazināt savas izmaksas nākamos 4 gadus. Ja? Un ja mēs iesim šogad zem šīs te 3%, mūsu deficīts pārsniegs 3%, Tad mēs varam nonākt situācijā, ka visas nākamos 4 gadus mums nāksies samazināt izmaksas, lai, teiksim, tā būs tā saucamā deficīta samazināšanas procedūra. Ja? Tā kā es ļoti nopietni pret šo izturos, un mūsu valdības kopējais uzdevums šogad ir tiešām dabūt šo te deficītu, kur Eiropas komisija piekrīt, tā kā tas ieplānos 2,8 vai 2,9%, tas būtu kārtībā. Bet ja mēs iesim pāri 3, tad varbūt iestāties pilnīgi jauna situācija Latvijā. Noslēgumā jums, kā vienotības arī vadītājiem, es tomēr vēlos vaicāt par šo aplūkšanu skandālu, kas daudz skanējis pēdējā nedēļā par vienotības kasē pirms gadiem iespējams tātad šo melno kasi, ko bijušais biroja vadītājs Normunds Orlejāns arī bija izgaismojis. Jūs teicat, ka iekšēnē partija izmeklē šos visus pārmetumus. Kā ir ar to saucamo politisko atbildību? Jūs nedomājat, ka mēs pašam būtu šajā laikā jāatkāpjas vismaz uz to izmeklēšanas laiku? Mēs ne tikai iekšēji izmeklējam, mēs arī iesniedzām to paziņojumu Knābam, arī iesniedzām visu iesniegumu Knābam. Knāps šobrīd veic pārbaudes lietu. Tad, kad Knāps pabeigs pārbaudes lietu, tad arī visi vērtējumi tiks izteikti. Katrā ziņā mūsu sākotnējās pārbaudes rāda, kad tā Orlejāna kunga apgalvojumi neatbilst patiesībai. Drīzāk tā ir tāda reakcija uz to, kad mūsu, tā teikt, partijas biroja, teiksim, darba attiecības ar šo kungu ir beigušās, nu, tā ir iekšējā partijas nostāja, tā kā mēs tiešām gaidām Knāba izmeklēšanas, teiksim, Knāba pārbaudes rezultātus un tad pieņemsim visus lēmumus. Jā, jūs pats vienkārši domājat, iekšēja ieriepšana, līdz ar to nekāda jums tur atbildība pašlaik? Es nevērtētu ieriepšanu, bet mēs to vērtējam kā reakciju uz to, ka cilvēks tiek atlaists no darba. Paldies par šo komentāru, paldies par interviju. Noteikti svarīgais jautājums par tautsaimniecības attīstību šo jauno izaugsmes skaitļu kontekstā, arī par budžeta deficīta rādītājiem un par nodokļu politikas darba grupas rezultātiem, kas maijā gaidā. Jā. Par to tad arī sakosim. Paldies! Paldies, ka atnācāt!